Šodienas 8. oktobra laikraksta numuru pirmajā lapas pusē tāds nebijis materiāls, jo parasti šādus tirdzniecības centru atklāšanu vai kāda neliela objekta, arī šāda biznesa objekta atklāšanu mēs uz pirmā vāka vismaz neliekam, jo skaidrs, ka tad kuru tad liksim, kuru neliksim, un tie tomēr ir reklāmas pasākumi, un jā, droši vien, ka uzņēmējiem jāreklamējas pašiem, un nav jāgaida tikai uz laikrakstu un apkārtējās sabiedrības atsaucību. Bet šoreiz mēs redzam, ka tas ir ārkārtīgi liels notikums, acīm redzam visai Latvijai. Jāsaka, tā visvairāk to var redzēt pēc jokiem un anekdotēm, ka šoreiz atverot veikalu tīklu Lidls visā Latvijā, un viens no 15 šiem veikaliem ir atvērts arī Tukumā, mēs redzam, ka joki galā. Visos šais te sociālajos tīklos un arī sarunās, jo ir parādījušies lētie banāni, un tātad šī jokošanās vien jau liecina, ka ir noticis kāds ārkārtīgi liels notikums. Pēc pirmā fototēla, kas ir fotografēts ar drona palīdzību, gan nevar pateikt par to, ka šī pulcēšanās ir bijusi milzīga, interese ir bijusi milzīga, uztraukums citu mazumu tirgotāju vidū arī milzīgs, un jā, tirgotāji vērtē, ka būs vismaz desmitā daļa no šīta tirgus tiks paņemta tieši Lidl lauciņā, vai iedzīvotājiem paliks labāk, kādu mirkli iespējams interesantāk. Redzam, ka kaut arī veikalā drīkst pa 90 cilvēkiem ieiet rinda, gan vakarā vēlu, vēl to novērojām pusdesmitos vakarā, un arī šorīt no rīta un pa dienu, jo projām ir gana liela, arī šī te distancēšanās, kas atklāšanā bija ar nožogojumiem vērtēta, tad šobrīd tāda tur vismaz vakara pusē jau mazliet cita aina un situācija bija, un droši vien, ka tā distancēšanās, ko šobrīd prasa Covid situācija, tur īsti ievērota nebija. Jā, tas ir jauns spēlētājs, jā, tas ir acīm redzami svarīgs notikums daudzu novadnieku dzīvē, kur arī mēs atzīmējam, un jā, vērosim, kā tas notiek, jo tas noteikti arī ietekmēs visu šo te uzņēmēju dzīvi, jo skaidrs, ka mēs esam tik vien, cik mēs esam, katram divu vēderu nav, katram ir tikai viens vēders, un attiecīgi, ja vairāk cilvēki ies šajā vienā veiklā, tad kādā citā to paliks mazāk šo pircēju, arī šo preču tiks nopirkts mazāk, attiecīgi uzņēmējiem būs mazāk naudas, un attiecīgi būs mazāk darbinieku līdz ar to. Nu, šis te līdzsvars ar cerībām, ka lūk attīstīsies kaut kā uzņēmēja darbība un tas kļūs, mums šī te vide kļūs aktīvāk, tā nebūs taisnība, jo tā tas nenotiks, vienkārši no viena trauciņa tiks pārlietas otrā, bet sekosim, redzēsim, visi kopā varēsim tam līdzi arī nu, vērot, kā šī notikuma attīstās. Būtiski šī diena ir vēl kādā ziņā. Mēs visi līdz vēlam vakaram žurnālisti, un droši vien arī jūs, lasītāji, klausītāji, skatītāji pie televīzijas ekrāniem, pie radio aparātiem, gaidiet, ko tad izlems valdība, kas, pareizāk sakot, tā bija krīzes padomes sēde, kas ilga 9 stundas, un tā arī mēs laikrakstu beidzām, ka nekas vēl netika pieņemts šeit ārkārtas situācija izvērtēšanas komisijas sēdē, un visu atstājot šodienas valdības lēmšanā. Jāsaka, arī šobrīd ir pēcpusdiena jau piekdienā, un redzam, ka lēmums vēl aizvien nav pieņemts. Ir skaidri redzams, ka ir ārkārtas situācija medicīnā. Par to mēs arī rakstīsim turmākajās nedēļās, bet šobrīd mēs to svarīgāko atzīmējam jums, lai zināt, kādos gadījumos medicīnas šī ātrā palīdzība varētu pie jums nebraukt, un tā tad varat izlasīt un iepazīties ar šīm situācijām, lai jau būtu sagatavojušies iesakām, tāpat kā šie te mediķi doties uz aptieku, lūgt palīdzību, varbūt sagādāt medikamentus, sazināties ar saviem ģimenes ārstiem, lai laikus sagādātu tās zāles, kas jums ir nepieciešamas, ja jums ir kādas. Nu, īpaši šīs te saslimšanas, kas jau jums skaidri ir zināmas, ilgstošas slimības, tad noteikti būsim visi kopā sagatavojušies jaunajiem ārkārtas pasākumiem, un šobrīd ziņas ir zināmās tikai tās, ka iespējams ārkārtas situācija tiks izsludināta uz 3 mēnešiem, bet sekosim līdz tam, ko teiks valdība, kā atceraties, visi valdības lēmumi mēdz mainīties, un ticams, ka nākošajā laikrakstā otrdien jau varēsim sīki un smalki aprakstīt, kas, kuram un kā
kā mums katram nāksies rīkoties, ievērojot jaunos noteikumus, kas ilgšot vismaz 3 mēnešus. Jā, ar šo laikrakstu mēs uzsākam ikgadējo abonēšanas kampaņu, ko sākam parasti ar šo te uzsaukumu visu gadu kopā ar jums. Saskaitījām, tieši šis redakcijas kolektīvs, gan strādājot vēl citā laikrakstā, šādu te aicinājumu aizsāk jau 97. Gadā. Un jā, izvērtējot dažādus notikumus, redzam, ka esam izturējuši vairākas krīzes, esam izturējuši politiķu uzbrukumus, arī uzņēmēju, dažu uzbrukumus, esam atlaišanas un dažādus ierobežojumus un pretestību politiķi izturējuši. Un jā, tas viss nebūtu iespējams bez jūsu cienījamie lasītāji atbalstu. Un jāsaka tā, ka mazliet skumdina, mums šeit ir arī ielu aptāvi, kurā vaicājām iedzīvotājiem, ielās sastaptajiem mūsu lasītājiem, kā tad viņi lasa avīzi un vai viņi zina, kas tur ir rakstīts. Jā, lielākā daļa laikrakstu pazīst, šad tad viņi redz. Daži lasa regulāri, daži to lasa regulāri. Ikdienas gan internetā, gan savā mobilajā versijā uzskatot, ka novīzi jau viņi nelasa. Bet jāsaka, tā arī tas ir mūsu žurnālistu darbs, lai būtu šī mobilā versija, lai būtu regulāri tikt atjaunots ikdienas arī šīs ziņas sociālajos tīklos. Arī portālu veido šie paši žurnālisti, kas veido laikrakstu. Un nu, tā... Jāsaka, tā atbildības sajūta mums vienam par otru ir pa šiem gadiem īpaši nav mainījusies, jo ja laikrakstu izlasa, kā pētījums liecina, 28 līdz 36 tūkstoši lasītāju, tātad katru numuri, katru mūsu žurnālistu sagatavoto darbu, tā vai citādi, ar to ir iepazinušies vai izlasījuši, lūk, tik daudz novadnieku, tad izrādās, ka par to gatavi samaksāt un samaksāt tikai 3,5 tūkstoši lasītāju. Tātad jautājums, cik ilgi šāds te biznesa, šāds darbs var pastāvēt, kur neapmaksāt. Tātad, nu, arī, ja maizes cepējs būtu, tad viņam samaksā tikai par 3 no 10 kukulīšiem, vai, teiksim, frizieriem arī tikai 3 apmeklētājs samaksā no tiem, kas pie viņa ir ieradušies pēc pakalpojuma. Jā, šis nav biznesa tādā parastajā izpratnē, kad mēs nu noteikti par jebkuru naudu pārdosimies jebkam un gaidīsim lielos investorus. Tas šajā te nozarē pat nav iespējams, jo žurnālistam ir jābūt neatkarīgam gan no naudas, gan no šo te politiķu varas. Un par to ir jācīnās, un vienīgā iespēja, kā šo neatkarību saglabāt, ir ja jūsu, tas ir lasītāju atbalsts, un jūsu spēju varēšana, vēlēšanās mums par darbu samaksāt. Tā, lai mums nebūtu jānožēlo nevienu mirkli, ka mēs esam neatkarīgi, profesionāli, ka esam gatavi cīnīties gan šodien, gan rīt, gan arī aizparīt mūsu visu labā. Lai tā būtu godīga sabiedrība, lai katrs šeit iztērētais publisko līdzekļu cents arī tiktu pieskatīts. Un to mēs esam darījuši jau, esam saskaitījuši 27 gadus, ir jau 27. Gads. Tāpat kā līdz šim meklēsim papildu līdzekļus, esam jau tos atraduši, rakstām arī dažādas projekts, un arī šogad tiks izdota gada grāmata. Ar to mēs jau esam unikāli visas Latvijas mērogā, un iespējams, mēs jau tā kā pretendējam iespējams, varbūt, ka šis būs arī kāds Guinness rekordu cienīgs pasākums, jo 27 gadus pēc kārtas, 28 gadus pēc kārtas tiek izdota gada grāmata, kas patiesībā ir mūsu novada, mūsu iedzīvotāju kopienas hronika, un tāda izdotā rakstiskā veidā gadu no gada pagaidām nav nevienam novadam, un jā, neesam dzirdējuši arī, ka kaut kur vismaz Baltijas valstīs kaut kas līdzīgs tikt izdots ik gadu. Pagaidām mēs tā lēnām ejam uz rekordu arī ar jūsu atbalstu. Lasiet arī par mūsu piedāvājumiem, jā, cenas nav mainītas, un jā, arī kalendārs, pārliekamies mēnešu kalendārs būs ikvienam abonentam, kurš būs tāds pirmajā, nu, šeit te pirmajā nākošā gada avīzes dienā. Tad, kad iznāks avīze, tad līdz ar to arī visi tie abonenti saņem šos te pārliekamos mēnešu kalendārus. Kas tad vēl, kādas vēl svarīgas ziņas ir notikušas? Tums skolē tieši šodien tika atzīmēta 100 gadu jubileja. Tam skolas kolektīvs ārkārtīgi ilgi gatavojās, tika vākti materiāli, tika apzvanīti, aptaujāti bijušie un esošie kolēģi, skolēni, skolas darbinieki.
šī te jubileja nosvinēta paklusām, tikai savējo lokā, tā kā šajos apstākļos vien ir iespējams. Un lai šai jubilejai tiešām piedot īpašu vērtību, un lai šī atmiņu stāsts varbūt saglabātos, arī šodienas atmiņu stāsti saglabātos nākotnē, un jābūt pamats arī kādai vēlākai hronikas tapšanai, mēs intervējām šos te skolotājus un arī publikāciju sagatavojām laikrakstā jau dienu pirms jubilejas. Svarīgas ziņas ir notikušas arī Kandavā un apkārtnē, un arī pagastos. Interesants notikums norisinājies Vānē, kur notiek baznīcas restaurācija. Arī ļoti atbildīgi, aizrautīgi cilvēki patiesībā šos darbus organizē. Nu, daudzs no projektiem organizē vietējā bibliotekā, ar kurai, protams, tas nav pienākums meklēt cilvēkus, kas varētu atbalstīt dažādas projektus novadā, lai tikai vietējā dzīve neapstātos un lai šī te kopiena pastāvētu un arī būtu vieta, kur satikties, vai tā ir baznīca, vai kultūras nams, vai estrāde. Un jā, ir izdevies sagādāt naudu baznīcas papildus restaurācijā, arī gailis tiks noņemts un mainīts un restaurēts, un arī šī te bumba, kas ir zem gaiļa. Un jā, ar cerībām gaidījām, kas tad nu būs, jo, kā zināms, šādās te metāla bumbās, uz kurām tup gaiļa baznīcas jumtkorēs, ir arī vēstījumi nākamajām paaudzēm. Tāds tur tiešām bija, bet izrādījās, ka tas ir 80. Gados tapis, jo Vānes baznīca bija viena no pirmajām, kas jau vēl pirms atmodas tika atjaunota un atgūta draudzes īpašumā ar toreizajā kultūras fonda dalībnieku, kurš toreiz vadīja Vītolkungs, Kandavas skolotājs un muzeja dibinātājs Viktors Vītols. Un jā, studentu vienība, kas piedalījās šais te darbos un arī jumiķi, visi bija savu vēstījumu nākotnē ielikuši šai te bumbā. Nu, tagad taps jauns, tiks ievietots, vēl būs kas interesants. Nu jā, un par Kandavu lasot, jā, arī kultūras darbinieku pagastos, neskatoties uz visiem ierobežojumiem, neskatoties uz to, ka jā, arī cilvēki jūtas varbūt kaut kādā mērā viens no otra attālināt, tomēr kultūras darbs notiek, arī pašdarbnieku sezona ir sākusies, ja, protams, tā tūlīt arī netiks uz kādu laiku pārtraukta, bet jā, iepazīstieties arī ar šīm te ziņām svarīgajām, kādas ir visur citur. Kā iepriekšējā laikrakstā sākts, arī krāsainajās lapaspusēs turpinām iepazīšanos ar šīm te mājas kafēnīcām. Vēl divās ir paviesojušies mūsu žurnālisti. Un jā, turpinām arī ceļojumu toreiz un tagad, vai gadsimt ceļojums lēnām apkārt Tukumam, kas mums ir arī tāds šoreiz veltījums arī uzņēmējiem. Zināmā mērā arī atbalsts uzņēmējiem pastāstot par to, kā viņiem klājas. Un, protams, aicinot, ja tas ir iespējams arī pēc jūsu atbalsta. Un šoreiz stāsts, jāsaka tā, Covid perioda laikā esam jau vairāk kārt viesojušies šajā kafēnīcā. Tā ir tepat mums kaimiņos esošā kafēnīca terase, kurai, jā, viss nepateicīgākais laiks uzņēmējam bija uzsākt savu biznesu, jo dienu pēc kafēnīcas atvēršanas tika izziņots šis te Covid lockdowns un darbu nācās pārtraukt, bet uzņēmējs cīnās un mēs ļoti, ļoti gribam viņiem palīdzēt un atbalstīt viņu. Un jā, un arī jūs atbalsts tiek aicināts. Gads pēc gada Latvijas simts. Kā mēs varam pārliecināties arī jūs aptaujājot gan ielās, gan arī telefoniski uzklausot jūsu tādus laba vēlējums, jāsaka, šī ir viena no jūsu iemīļotākajām rubrikām. Arī mums pašiem ir ļoti interesanti, par ko tad mēs esam rakstījuši, jo tas jau ir gads, kad aktīvi ir darbojušās arī neatkarīgās Tukuma ziņas. Un jā, ir zila zaļa brīnuma redzot, kas tik viss nav noticis arī 98. Gadā. Re, veikals Vako tikai būbedras izskatā, re, milzīgas dzejasdienu pasāku mainiņas mēs varam redzēt, kas ir notikušas Bisseniekos ar ļoti lielu cilvēku pulcēšanos. Un jā, ir atklāta Latelekom klienta apkalpošanas nodaļa. Jāsaka tā, šodien, ejot garām šai Latelekom ēkai, nekāda neizdevās mazbērniem ieskaidrot, kas tā ir par ēku un kam tāds Latelekom vispār bija vajadzīgs. Redzēt, cik ātri mainās laiks un tehnoloģijas, un tam visam sekojam un arī turpmāk sekosim līdz mēs, neatkarīgo Tukuma ziņu veidotāji.